esmu tīri kā privāta persona un pārstāvu savu personīgo viedokli. Antiglobālisti uzskata, ka satversmes tiesa vēlas paildzināt ar eiro ieviešanu saistīto organizācijas iesniegumu izskatīšanu, lai novilktu līdz 1. Janvārim. Mums tā šķiet, ka viņi apzināti to dara. Ja nekas netiks darīts eiro, tiks ievies, un palikuši tikai 2 mēneši. Viens no protestētājiem savukārt bija vērsies tiesā, lai tā atceltu valdības plānu eiro ieviešanai. Tiesas atbilda, ka prasība tā nevar skatīt pēc būtības, viņu neapmierināja. Es pilnīgi piekrītu, ja jūs lietā atbildētu, ka ir mūsu tonikās. Skaidra lieta, ka kādējā ielene viņa vietā paņem un atbild. Uzraksta atbildi, nu es tikai pārraksta. Aizka priecāties, kāpēc pilnas programmas. Nezinu, ko te kungs, man joprojām pret jums ir cieņa, bet liela neizprašana par jūsu atbildi. Beigās protestētājs uzaicināja tiesas telpās pārrunāt šos pārmetumus. Lūdzu, piecelties, ienāca. Kaut sanāksmei bija atvēlēta pusstunda, tiesas priekšsēdētājs ļoti ātri tika galā ar protestētāju argumentiem, norādot valdības eiro ieviešanas plānu tiesa vērtēt nevar. Satversmes tiesas likumu jūs rūpīgi izlasījāt, kad rakstījāt arī šo pieteikumu tiesai, un jūs redzējāt, ka satversmes tiesa var vērtēt tikai normatīvus aktus. Normatīvs akts ir likums vai ministru kabineta noteikums. Jā. Ministru kabineta rīkojums, šajā gadījumā tas ir rīkojums, kas apstiprina plānu, nav normatīvs akts. Kūtras arī sacīja, ka nekādas kavēšanās nesot lietas, skatot rindas kārtībā un otru antiglobālistu iesniegumu par valūtas nomaiņu, tiesa varētu skatīt novembra vidū. Dāvas valdnieks Sergejs Medvedevs, TV3 ziņas.